Skolēnu brīvlaiks nereti ir izaicinājums vecākiem, jo ja pašiem jābūt darbā, tad jāpadomā, kā parūpēties par savu bērnu drošību mājās. Diemžēl kaut kā vēl joprojām daļai vecāku šķiet, ka bērni mājās ir drošībā. Neaizdomājas, ka bērni to, teiksim, 8-10 stundas, kamēr viņi vien paši ir mājās, viņi nereti sēž internetā, un tas nebūtu nenozīmē, ka viņi ir drošībā. Eksperti aicina pārunāt un atgādināt drošības noteikumus, ko drīkst un ko nedrīkst darīt, un vienoties, cik daudz laika var pavadīt virtuālajā pasaulē. Noteikti ir jāparunā ar bērnu par privātumu, ko bērns drīkst likt vispār savos sociālo mediju kontos un ko nedrīkst. Nu, teiksim, skaidrs, ka bērns nedrīkst sevi atkailināt kameras priekšā un to likt internetu vidē. Nevienam sūtīt nekādus kā foto, nevienam stāstīt, kur viņš dzīvo, ar ko nodarbojas viņa vecāki, izrādīt savu dzīves vietu. Tas pats attiecas arī čatojot dažādās spēļu platformās. Ir jāsaprot, ka, ja jums internetā kāds nezināms, tāpat viens saka, nu, uziņas tālēj šo, un kaut kas būs ļoti labi, ja? Nu, ir jāuzmanās. Jo ne visi cilvēki internetā, kas ar jums runā, tiešām vēl jums kaut ko labu, ļoti bieži viņi vēlās nu, jūsu naudu, līdzekļus vai paroles. Runājot par parolēm, tām vienmēr ir jābūt drošām. Es pieļauju, ka bērniem, sākoties jaunu brīvlaikam, būs arī kādam ienākušas jaunas iekārtas Ziemassvētkos. Ja, nu, līdz ar to ir jāatcerās, ka, nu, ja jūs iekārtojat šo iekārtu, izvēlaties pirmkārt tiešām savus profilus aizsargāt ar labām un drošām parolēm, tas, ka tas ir jūsu, teiksim, bērna profils un jūs gatavojat viņu priekš viņa, ja? Nu, nav īsti iemesls izvēlēties kaut kādu ļoti nedrošu vai viegli uzminamu paroli. Vecāki jau laikus var parūpēties, lai bērni nevar piekļūt nevēlamam saturam. Google drošo meklēšanu ieslēgt, tātad, lai bērns iemeklē kaut kādus atslēgas vārdus, saturam, kurš viņam varētu nebūt piemērots, tad var ieslēdzot Google drošo meklēšanu, nu, bērnam neparādīsies pilnīgi viss saturs. Tāpat arī YouTube'ā ir iespējams uzlikt ierobežoto režīmu. Ja jums ir mazāki bērni, par kuru drošību un pārvietošanos, ja nu, vecāki vēlās sakot līdzi, tad nu, ir šīs programmas, teiksim, kā Google Family Link, ja, kas ļauj gan sakot līdzi tālrunim, gan arī apstiprināt vai liekt kaut kādu noteiktu programmu instalēšanu viedierīcēs. Ja ģimenē tiek izmantots viens dators, tad katram ģimenes loceklim jāizveido savs profils. Bērnam nevajadzētu piešķirt administratoru tiesības, jo pretējā gadījumā viņš varēs lejupielādēt un uzstādīt datorā visdažādākās programmas. Gan viedierīcēs, gan datoros visi aicinātu uzstādīt CertLV izstrādāto bezmaksas DNS ugunsmūri, kas bloķēs piekļuvu aktuālajām kaitīgajām vietnēm. Eksperti atgādina, ka prevencija un drošības principu izrunāšana prasīs mazāk laika, kā seku novēršana, ja ar bērnu interneta vidē kaut kas notiks. Lūdzu Birziņš, Mārtiņš Prieškalns, Latvijas televīzija.